Lotāram Nauris vienā brīdī komandas biedriem saka, jau pasmaidām, citādi izstāst, ka mēs esam zaudējuši. Kā ir ar to noskaņojumu? Nu, zin, man liekas, tādas spēles jau iepriekš arī ir bijušas, kā mēs mēmies izslēgt skaņu, tad tāda sajūta, ka piedzīvot zaudējumus, bet ar noskaņojumu, man liekas, te viss bija vislabākajā kārtībā, un jo īpaši tevis pieminētājs Naura metiens šīs 0,7 sekundes līdz spēles beigām, nu, apliecināja to, ka komanda ļoti vēlējās un pabeigt šo spēli uz pozitīvas notas, jo tu pirms tam bija dažas epizodijas, kur uzbrukums līdz galam neizdevās poļi, lai arī nu, pārliecinoši zaudēja, tomēr tajās epizodēs bija labāks, bet jā, gribējās pabeigt ar labu šo metienu, un tas izdevās, un kārtējo reizi Latvija pēdējās sekundēs ar tālmetieniem nodrošina uzvaru. Nu, līdz pat tam, nu, te ir tāds sajūta, ka viss iet kā pa sviestu, lai arī nav vieglas dažas no šīm uzvarām, protams, bijušas, bet beigas ir labas, tāpēc šajā brīdī gribas kniept sev vaigos un teikt, paga, jā, ir 7-0, bet viss svarīgākās spēles mums vēl ir priekšā. Dāvī, labā ziņa, ka poļiem nekrita metieni. Sliktā ziņa, ka arī latviešiem tiešām, kā jau tu minēji, vairāk kārt netika. Vai mēs kaut kur varam vilkt tā kā paralēls uz to nogurumu un karstumu, kas tur ir sakrājies? Vai tajā pašā laikā, nu, kā Francis teica, mēs gatavojamies 9 spēlēm? Visas komandas ir aizdījušas 7 spēles, cīnās līdz galam, un mūsu rītdienas potenciālajiem pretiniekiem, jebkurā gadījumā būs bijušas vēl vairāk spēles,